Re! Viss ēters ir te! Pirms vairāk nekā 100 gadiem būvētajā Leļļu teātra ēkā tik kapitāla rekonstrukcijas darbi noteik pirmoreiz. Sākotnēji tika plānots paaugstināt tās energoefektivitāti, bet veicot izpētes darbus atklājās, ka laika zobs ir sabojājis vairākus segmentus no pamatiem līdz pat jumtam. Tad, kad teātrs pamet šīs telpas, uzsākās šī demontāža darba, tad atsedzot pilnībā visu, ko mēs diemžēl nevaram izdarīt, kamēr lietotājs šajās telpās atrodas, no tā situācija izrādījās vēl nedaudz sliktāk nekā tas bija pieņemts. Nu, līdz ar to šobrīd šie te jautājumi tiek risināti, un es ļoti ceru, kad mēs šo ēku pabeigsim, viņi kalpos vēl noteikti 100 gadus. Šobrīd ēka atrodas zem pagaidu jumta, jo vecais jau bija nokalpojis. Tāpat atsevišķās vietās nepieciešami pamatu stiprināšanas darbi. Projektā paredzēts uzlabot arī namu fasādi, veikt nelielas izmaiņas lielās zāles partera daļā un būtiski uzlabot mazo zāli. Teātrim bija liela vēlēšanās, lai mazai zālē tik paaugstinātu griest, lai teātra darbiniekiem būtu vieglāk uzvest šīs izrādes. Nu, šis risinājums tad arī projektā ir iekļauts, un tas arī tiks izdarīts. Un arī atsevišķi kaut kādas mazākas tādas uzlabojumi, ko teātra darbinieki vēlējušies. Bet skaidrs, ka mēs tādu pilnīgi pārbūvu un pilnīgi visas vēlumus, diemžēl, to mēs nevarējām atļauties, teiksim tā. Rekonstrukcijas darbi sākās pagājušā gada nogalē, un kā uzsver valsts nekustamo īpašumu pārstāvis, pagaidām tie norit pēc plāna. Nu, šobrīd, protams, visos būvniecības projektos tie galvenie izaicinājumi ir globālie procesi, kas ir saistīti ar materiālu piegādēm. Tas, ka tirgi šobrīd pārorientējās, jo daudzas materiālu grupas ir, varbūt, nav vairs tik brīvi pieejams būvniekiem, teiksim, metāls. Un attiecīgi šobrīd ir tā kā tirgus pārorientācija, un tas prasa kaut kādu laiku, tas rada kaut kādas nobīdes piegādes ķēdēs, un, protams, mēs neizslēdzam iespēju, ka tas kaut kādā mērā var arī uz būvniecības projektiem atstāt kaut kādu ietekmi. Būvdarbus veids pilnsabiedrība P&P būvniecības grupa. Kopējās izmaksas pārsniedz 2,7 miljonus eiro. Plānots, ka Leļļu teātra ļaudis savā mājvietā varēs atgriezties nākamā gada beigās. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.